Cebaloņieši brainoja seļīgā, kortēs valnē saskaņā, tra-ra-ra-la-la. Mani draugi, mani ģimenes dēļ, ņemot vērā to, ka tur ir divi mani māsas dēls, brāļa sieva, mana, kā latgalieši saka, stiprinoto krista moķa. Tā kā tas viss, tā ir visa manas dzīves daļa. Ai, gars reigā doncodam sīlīgā, savas zvonas skandē no atrādi ralalā. Nu, Ilža, kā es saku, ir mans trešais bērns. Man ir dēls Dagnis, meita Laima, un Ilža man ir trešā meita. Jo es esmu pateicīga Dieviņam un liktenim, ka man uzdāvināja Ilžu. Nu, mēs esam dažādi cilvēki, dažādām profesijām. Mēs esam kā puzeļa. Es sacīšu, ka mēs esam katrs personība. Katrs mēs, kā es mēs, mēs esam vadītuši. I katrs mēs esam spēcīgi savā jomā. I tā mēs kā tie puzeļa sazalīkumies kūpā i veidojam tū folkloras kūpu Ilža. Garais kojas seļces rūkas līga, nav ar meitas saturāt, rādi ralalā. Nav ar meitas saturāt, rādi ralalā. Stop, stop, pietiek. Kas ir, tas ir, kas nav, tas jāpiedomā. Labi, tā, braucam. Es nezinu, cik mūsu Iklāvas kundze tālu ir tikusi ar saviem memoāriem, jo principā tur jau, nu kā, anekdotas taču ne no kā nerodas. Nu, viss tas ir. Arī kādreiz bija, tas bija manai kolēģei, tagad, nu, jaunais pāris stāv, tas brūgāns ir logo. Tad viņa prasa viņam jāvārda, un viņš tā. Izspļaukošļi pļup pie gada pielīmē. Da! Nu, tas tā. Nu, un tās viens jums laulības jūs gaidāt, Lūdzā? Ziniet, es tāpat kā kādreiz mūsu priekšniece Iklāvas kundze bijusi vecs stagnāts. Un uzskatu, ka nu... To vajadzētu savākdāk drusku izdomāt par tām vienzimuma laulībām. Varbūt kaut kādu juridisko legalizāciju. Nu, pilnīgi iespējams, ka vajadzētu, bet tādu kā laulību. Nu, nezinu, nezinu. Vienā otrā reģistrā mēs, nu, teiksim, tā lapiņu pieliekam otrā pusē. Brūtgānam izskrita grēdzens. Sveci dedza trīs reizes. Lai gan es zinu, ka viena skāzās, bet ka brūtgānam izskrita grēdzens sieva jaunā, nu, pareizi, pēc 5 gadiem nomiru. Gadās? Ja es būtu pratusi rakstīt, es būtu rakstījusi lata romānus un katru gadu pa diviem romāniem. Tāpēc, ka nu, stāstu ir daudz. Un, piemēram, ar tiem pašiem Latvijas vecticībniekiem atnāk viena tāda kundzīte. Nu, pēc dokumentes viņa saka, nu, kundzīte, varbūt jūs rakstiet krieviski, jums tā ir vieglāk. Nu, tur viennozīmīgi saprotams, ka krievi. Jūs ko? Mēs esam Latvijas vecticībnieki. Mēs taču latviešu valodu protam. Nu, jums jau tāda ikdiena, nu, ka jūs ne no nu, kaut kādas tur statistikas, bet no dzīves jau zinat, kas tur Latgalā īsti notiek. Jums ir skaidrs, ka būtu jānotiek, lai tie cilvēki atgrieztos? Lai cilvēki atgrieztos, būtu vajadzīgs tās darba vietas. Jebkurā gadījumā. Mums pat nevajag valsts emigrācijas programmu no ārzemēm. Mums emigrācijas programma Rīga. Pat Rēzekne. Pat netik daudz. Tepat kaimiņu pagasts un Ludzas pilsēta. Kur ir darba vietas, kur ir skolas, aiztais skolu. Tur būs, protams, tukšs. Pamazām tukšs. Jo skolas, nu kā nekā, tas ir kultūras un dzīves centrs. Paliek pensionāri, tie nomirst. Nākārājoņā nāc neņā rūtuā, es ātem
virtuvē pie galda. Diena savu ceļojumu sāks. Jūs jau ilžājos un dziedat? Kopš 94. gada, man liekas. Galvaspilsētā jūs esat novērtēti. Kā ar vietējiem ir? Ar vietējiem? Nu, kā tur bija par to? Vienam patīk māte, otram meita, trešam klīt. Citam tā folklora patīk, citam nepatīk. Citam nepatīk, ka mēs tur atkal kādus viņas tur dvieļus sasējušas. Tā kā tikko atmodas laikos, kad tas parādījās, ka mēs sējām tos autus. Nu labi, pie dvieļiem viss pierad, visai Latgalē jau tagad dvieļi galvā. Tālāk tagad, kad mums tie arheoloģiskie tērpi, kas viņām tie par atkal kārtējo reizi. Tas tautas tērps jums ir īpaši kaut kā? Jā. Ziniet, tautas tērps ir tas, kas man piestāv vislabāk. Tur, un kurā, teiksim, es vislabāk arī jūtos tautas tērpā. Un vienalga, vai tas ir tas etnogrāfiskais, vai tas ir tas saucamais arheoloģiskais. Vienalga, tad, kad es uzvalgu tautas tērpu, tad tas ir tā. Nu, kā lai to pasaka? Tad pie manis nekas nelīp. Tad es mierīgi bez uztraukuma. Gājienā tautas tērpā ejot, nu, par ko jums, nu, par ko jūs pārņem lepnums, par sevi, par jūsu folkloras kopu, par Latgali, par Latviju, par ko? Par dzīves būtību, par esību, par to, par vispār, par to, ka es esmu latviete, par to, ka es varu, ka es varu uzvilkt to savu tautas tērpu, ka man ir kur uzvilkt to savu tautas tērpu, ka vēl, teiksim, ka pie mums vēl kaut kas ir saglabājies no tā, ka ir ko, dēļ kam, par ko? Jūs abi divi apsēžaties lūdzu šādi ar muguriņām. Es jums spēlēšu mūzikas instrumentu un jums būs jāuzmin, kas tas ir par mūzikas instrumentu, ja? Kas tas ir par kumeliņš. Instrumentu? Pareizi, Andri, kumeliņš. Tā. Tas bija? Katliņš. Vāru putriņu. Katliņš, jā, tas bija katliņš. Kur viņi izmanto arī? Kur pojuši izmanto? Kādās spēlēs, kad brauc par līdzjūtējiem? Uz hokeju. Jā, tērkšķis. Nu, redziet, cik daudz mums latviešu tautas mūzikas instrumentu, jā? Ir, ko mēs varam dažādot dažādās dziesmās un rokas sprādze ar zvārguļiem, vai ne, ko mēs parasti arī, tā kā teci kumeliņi, mums tieši mēs varēsim izmantot arī zvārgulīšus rokas sprādzi, ja? Jo senos laikos arī uz svētkiem pušķoja zirdziņus, arī ar zvārgu, nu ne ar tādām mazām, viņiem bija lieli, protams, ja bija zvārgulīši zirgiem. Es te klausījos, kā jūs mēģināt, tā taču nav plika dziedāšana, ko jūs gribat iemācīt tiem bērniem. Ikdienā mans darbs saistās ar Lūdzes mūzikas pamatskolu, kur amatā es esmu kā bibliotekāre, un man ir liels prieks, ka es varu mācīt arī bērniem folkloru, jo man ir bērnu folkloras kopa. Mūzika profesionāli iemāca nošu izglītību, tā teiksim, es to saucu vienkāršiem vārdiem runājot. Folkloras kopā cenšos iemācīt tradicionālo muzicēšanu, kad bērns vienkārši ņem instrumentu un mēģina pats spēlēt bez notīm. Bērni ar lielu prieku nāk uz folkloras nodarbībām, jo tad tiešām var radoši izpausties. Jo folklora nav tikai dziedāšana, tā ir muzicēšana, tā ir stāstnieka stāstīšana, tā ir tātad svētku tradīciju zināšana, mūsu senču tradīciju, gadskārtu svētku svinēšana. Atsakot, ļoti plašs diapazons. Jūs pati esat domājis, nu, kāpēc jūs dziedat? Nu, nejodaļi tevi ar šoviem tā. Jā, nu, es to biju domājusi, es jautāju savu mammai. Un viņa teica, ka man jaudzināja omīti līdz skolas vecumam, to es, protams, arī pati atceros. Viņa gan bija kurzemniece,
Un viņa audzināja mani ar dziesmām. Viņa dziedāja no rīta līdz vakaram, stāstīja pasakas. Un arī mūsu mājās skanēja mūzika, Raimonda Paula Platas toreiz bija. Un tas man ir asinīs. Jā, tātad Andrītim, tātad otrā balsiņa drošāk, ļoti labi, tu ļoti labi trāpi, jā, bet vienkārši drošāk, jā, tu otro balsiņu. Klausamies viens otru, lai mēs neskrietu, lai mēs tā ritmiski, jā, varētu vienši to tepti. Jums no Rīgas nebrauc kādu metodiķu vai muzikologu vai citu mācītāju, kā pareizi dziedāt un kā jauzadus un kādas tērpas jāvokā? Nav viena, jā, nevaram mēs paņemt, teiksim, vienu kaut kādu tantiņu un tad mācīties vai to seno teicēju cienījamo, jā, un darīt tieši tāpat. Katram cilvēkam ir sava individuāla balss, jā, un, jā, protams, mēs to skaņveidi un to dziesmu repertuāru un to visu, teiksim, burdonu un to mēs varam darīt, jā, bet, teiksim, nu, vienu kaut kādu paņemt un tagad viss tā dziedās, jā, vai teiksim, kad visi staiga tieši tādu stērpus ģērba, tieši tā tajā gadsimtā tieši, bija taču katra māja un katrā mājā centās neatdarināt tieši savu unikālu, izveidot tieši otrādi, lai nebūtu divu vienādu tautu tērpu centās veidot, darināt tā. Mums ir spēcīgas saknes, mums ir spēcīgi pamati, bet uz tiem pamatiem mēs varam būvēt arī kaut ko jaunu zinot. Kas ir kas, vienkārši ir jāzina, jā, tā kā es teicu, gadsimti, kurā gadsimtā, kādi bija tērpi, kurā gadsimtā, kādi bija instrumenti, ja? Jo, teiksim, tagad arī dažreiz sanāk diskusija, jūs jau nevarat ģērbt 13. gadsimtē, 12. gadsimta līdz 13. gadsimam arheoloģiskos tērpus, jo, vārdu sakot, un spēlēt cīteru un tā, jā, Baltikā mēs to nedrīkstam, jā, mēs to zinām, to mēs nedaram, bet, nu, tad mēs nedrīkstam arī uz parketa stāvēt, jā, vispār viņus ģērbt, jā, tad tikai muzeja eksponāts tas varētu būt. Bet mēs esam 21. gadsimtā, jā, un mēs zinām, ka tie tautu tērpi ir līdz 13. gadsimtam, jā. Galvenais ir zināt, es tā domāju. Vai tas, ka ar, nu, laikam ejot no tā dīvuša, nu, arvien vairāk nu, kļūst par tādu eksotiku? Nu, varbūt mēs nebaidāmies, bet mēs ceram uz to, ka mēs… Mēs viss jaunas, bet… Jā, mēs ceram, ka mēs būsim… Nebaidāmies, jo folklore ir vienīgā vieta, kur jo tu senāks, jo tu vērtīgāks kļūsti. Tāpēc tas mūs nebaida, bet gan priecē, ka mēs apot būsim kādreiz teicējas, varēsim būt. Cik jūs jau ir kaut kādas, nezinu, kaut kādas tādas, nu, veselīgas vai neveselīgas godkāras, nu, ir kā tur no Cibles, no pašas pierobežas, folkloras ansamblītes, kā kādreiz, kas sākās? Nu, jā, nu, kā vienmēr, man patīk tas teicien, Ciblā cēli. Vienai dziesmai bija to, ko mēs Melngaļa dziesmu krājumā dabūjām, bija Ciblas dancis, Trēspatņēņa skaistidzīt, kā viņi aizpilda cēli. Un tad, lūk, tas mūsu, jā, Ciblā cēli ar godu, atsakot. Jā, mums tieši Ilžai mēs nepiekopjam kaut kādas, nu, teiksim, jā, mums gribas ar godu un cēli. Tas ir diezgan grūti dzīvot pie robežā un saglabāt latvietību. Ciblā, nezinu, varbūt par cik es esmu lodzānieti vairāk, jā? Ciblā, nē, tur ir viss kārtībā latgaliskais, tur tā. Bet, teiksim, Ludzā, protams, tas pišķiņ ir jāpiepūlās. Kā man tā falšula izdod? Tikai pārmantojot tiešā veidā, tikai saviem bērniem un vienīgi. Nu, ideālā gadījumā tas ir ģimenē. Ideālā. Tad, kad tu tiešām svini to svētkus, nevis tā, kā, teiksim, nu, mēs ar Ilžu sākumā, protams, svinam ģimenē.
Tiešām mēs krāsojam olas, tiešām mēs šūpojamies, tiešām mēs pušķojam māju, tiešām mēs dziedam, un tad ar Ilži tālāk mēs iesim, tur jau mēs spēlējam teātri, ja? Protams, ja? Ciblas tautas namā. Bet, nu, arī caur to teātri, ja? Ja mēs to, mēs arī tur šūpojamies pa īstam, ripinam olas pa īstam, rotaļa. Īstās olas. Īstās olas, jā. Tikmēr, kamēr tas būs, tikmēr būs īstums. Nu tā probācijas ikdiena nu, nav tāda, ka tur raudāt gribas, bet jūs lejiet un dziedat tagad un koklējiet un ko tik nevēl. Ziniet, probācijas ikdiena ir sarežģīta, jo mums nākās saskarties ar dažādiem dzīves stāstiem. Ir mūsu sabiedrībā cilvēki, kuri ļoti viegliprātīgi uztver to, ka viņi izdara noziegumus, likuma pārkāpumus, un tad mēs tā kā mēģinām ar viņiem, nu, mēģinām kaut kā runāt, lai civilizētu dzīvesveidu viņu vestu, lai viņi tā kā atgrieztos sabiedrībā kā likuma paklausīgi locekļi. Bet ir gadās arī dzirdēt ļoti smagus dzīves stāstus, un kur cilvēkiem atklāja savus bērnības pieredzi, un kad mēs bieži vien, kad mēs braucam uz mājām pie šiem cilvēkiem, skatāmies viņu dzīves apstākļus, nu tad ir tā, jā, kad reizēm ir ļoti grūti pašiem. Tai jūs ikdienai ir kaut kāds sakars ar folkloru? Darba ikdienai? Darba ikdienai nekāda. Absolūti nemaz. Folklorā Man ir izglītība saistīta ar mūziku, un es biju kādreiz koklētāja, un tad es ļoti daudz arī interesējos par folkloru, skatījos tautas dziesmas par kokli, lasīju pati tautas dziesmu apdaras, aranžēju, taisīju, bet tā īsti ar folkloru es sāku nodarboties tikai tad, kad es atbraucu šeit uz Ludzu un sāku piedalīties Ilžas procesos. Es piemiedzu ar acim saviebos. Paniskas bailes no mikrofoni! Es esmu, man liekas, ka viena no jaunākajām Ilžas dalībniecēm, jo es esmu dzimusi augus Rīgā, un es arī ilgus gadus strādāju Rīgā, un uz Ludzu izlēmu atbraukt pagājušā gada vasarā, un pārcēlos šeit 1. septembrī. Tā kā varētu teikt, ka es pusgadu tikai dzīvoju šeit, Latgalē, strādāju probācijas dienestā, un jau esmu kā Ilžas dalībniece. Un kā ir tie latgalieši tos rīdzinieks tā labprāt pieņem? Ļoti labprāt. Viņiem ir ļoti interesanti, kā es runāju, jo mana valoda ir daudz savādāka. Izteicieni ir atšķirīgi. Man tēvs ir šeit no Latgales, no Ciblas viņš ir, un mana mamma savukārt ir no Liepājas rajona, no Sarēķiem. Un tad manā valodā ir arī dzirdams tas kurzemnieciskais izteiksmes stils un vārdus es izmantoju, un arī reizēm pat akcents man sanākā kurzemniecei, un tas te visiem ļoti patīk. Cik daudz jums no tādas kārtīgas latgalietes jau pielīpas ir? Nu, es šeit atbraucu 1. septembrī. Ziemassvētkos es aizbraucu pie saviem vecākiem. Viņi man abi divi tēvs ar māti dzīvo Liepājas rajonā. Un mamma tā klausījās pa to laiku, kamēr no autovostas braucām ar mašīnu uz mājām. Viņa man teica, paklau meita, tev jau ir nepareizi izteicieni. Tas nozīmē to, ka es ļoti ātri jau esmu pieņēmusi jau, es runāju savādāk, to es jūtu, bet acīm redzot, ir jau kaut kādi izteicieni jau parādījušies, kas man ir jau latgaliski jau aiziet. Bet īsti izloksnē es vēl neuzņemos runāt. Un dziedāt vēl pavisam savādāk, jo? Ar dziedāšanu ir tā, ka pagaidām es esmu vienojusies, kad es šobrīd vēl nedziedu. Es spēlēju, es varu dažādus instrumentus spēlēt, ritmu, visu, ko es varu ar kustībām rādīt, bet dziedāt es vēl neuzņemos, jo es nejūtu tos patskaņu, līdzskaņu, nu, es vēl nejūtu to, kā lai to pasaka. Nav man tas smeķis vēl latgaliskais, lai es tā skaidri varētu teikt, ka es tīri varu jau dziedāt. Bet tautas darbs ir jau.
Nav. Man ir Pampāļu tautas tērps no Kurzemes. Šī gala tērps vēl nav. Ja man vajag saktīņu manu kažūku, ņemoj žiņiem īstāņi to zaļu sāda. Ņemoj žiņiem īstāņi to zaļu sāda. Bīvis novada priekšsēdētāji, nu, ko jūs tā teikt, nu, kā jums cimtas novada ir ar tiem nāstikas kritēriem? Es nedomāju, man, kad biju priekšsēdot, tas viss reiz bija, kā pasakās. Te ir lupuši aizvārta, man ir jauna dzēve, jauns skatiņas, tā kā es par to, kas reiz bija, narunāju, naskatos un dzīvoju uz priekšu. Jūs nebaidāties, ka laika tā, nu, tā folkloras un kopa, kā jūs jau varētu palikt par tādu eksotiku, kas, nu, kas izrādām tikai ārzemniekiem? Ilža tāda interesanta kopa par to, ka mēs nedzīvojam vienā ķīmatā. Mēs nevaram atīt 10 minūtes uz mēģinājumu. Mēs mīsim dalībnieki Rēgā, mīsim Ludzā. Mēs tāda interesanta kopa, bet sazapuļķēt mēs varam ļoti dreži, kad vajag. I izdarāt lietas, kuras mēs gribam izdarāt, i varam izdarāt. I es domāju, ka arī tie mēģinājumi nevar jau notikt, ka mēs kaut kas mēģinot, tie kultūras nomā vēl, bet mēs mēģinājam visu kaut kur braucot ceļi, stovot pie mašinas. Nu, tie mēģinājumi notiek ļoti mobīli, jo mēs zinām, ko mēs gribam. Vienkārši mēs varam sazazvaņāt, mēs varam pa Skype sazarunāt. Nu, tos īspējas ir ļoti dažādas. Ja tā mēs arī strodojam, es domāju, ka tie, kas gribēs, lai sazaglabojās, tie arī noturās. Jo es domāju, ka arī, ka, nu, ļoti, protams, arī, ka mīsu bārnus, savus bārnus vai gribēs, lai dzīt. Bet es domāju, ka folklora, cieši Latgaļa, es domāju, tāpat, ka valodu mēs spējām saglabot caur visu, ka tika necinota, nu arī tagad sačāšam, nu, ir daid, ka viss, nu, valūdai, tu vari runāt, varbūt arī brēvok, vairāk dzirdēt latgaļīšu valūdu, bet... Saimā ne. Saimā, es domāju, ka arī nav arī jūdzirdēt, nevajag jau tā, es latgaļīšu valūdu, nevajag jau tie, ka ja jūbi latgaļī, tikai latgaļīšu valūdā jūrunāju. Es neesmu piekrities. Es domāju, ka mēs ir viena valoda, tie ir valsts valoda, tie ir latviešu valoda. Mēs varam, gribam savus bārnus vīcāt fakultatīvās nodarbojumās latgaļīšu valodu, mēs varam dzīdot latgaļiski. Bet vai mēs ir tagad mūzē Latvijā ir Joza Škeļās un jorunoja latgaļiski, es domāju, ka nā, to jau izmanto arī mēsu labvēļu piedeņojas, kas arī tādiem mēsu sašķiļu. Saka, o, jūs tagad varāšiet runāt, arī ieķeknības var bijis uzrakstu Ludzā. Nu, bet es domāju, ka tas tā nav mozai Latvijai, tas nav tik vajadzīgs. Mēs varam vienu izapaušt, ka gribēt savu saglabot latgaļisku, mēs varam savādāk izapaušt. Ogas, ogas, rēkstē, rēkstē, lēlā ceļā malēņā. Ogas, ogas, rēkstē, rēkstē, lēlā ceļā malēņā. Nu, cik neiespiņoši šis te stereotipu atgalu, nu, ka te tā pamestība un visu, kur nu vairāk te pierobežāja? Nu, es tā domāju, ka palikuši stiprākī. I palikuši varbīt arī dažādu kotras iemeslu dēļ. Par laimi daudz arī atsagrīžās, ka mēs Ilžā ir arī tagad jauni dzīvotāji, kur atsagrīžās. Sačāšam, nu tos, ka sačāšam gaišos pusis. Kotram mēs laikam dzīvi ir sava... Misija. Katram ir sava misija. I, es tožu nedomāju, ka es vienmēr domāju, ka es dzīvošu te Latgaļī. Arī bija kaut kad varbūt citi sapņi, bet laimīga saprotu, ka es jūtos te tagad. I es nenužāloju, ka es esmu palikuši Latgaļī. Man liekas, nu, ka es varu dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, ka man ir apliek sava ģimeņa, savas mojas. Es varu darāt tas, kas man patīk. Es varu tikties ar cilvēkiem, ar kādu man patīk. I cilvēkam izapaušķi, es varu izapaušķi jebkurā vītā. Vienkārši pašam ir jogrib. Jo skatās uz dzīvi, apkot ir tik daudz negāciju, bet ja mēs to saskatāsim tikai negācijas, mēs tai arī
Nu, arī poši neko vairāk netiksim to ļoti, neko neiegīvsim. Mēs esam īkoši otiemē, kas ir apkārt skaists, pozitīvs. Nu, tad arī viss arī dzīvi notiek. Nav svarīgi, kur ir. Mēs varam Reigā redzēt tikai negatīvo. Nu, ja purā vītā, vai tie ir Briseli vai kas, bet kā mēs skatāmies, redzam pozitīvo, tad mēs arī varam dzīvot jebkur. Folkloras kopai Ilža!